Jāņa Elsberga un Kārļa Lāča noslēpums. Bet es gribētu sākt savu dziesmu, tas izpildīto dziesmu, ne savu, no mūsu kopdarbu, ja? Un kopā ar Vinetu un Zemīti, kur mēs izpildīsim, ar Samantas vārdiem. Samanta ir meitene, kur visu laiku, laikam šodien visu dienu ņemās pa mājokļu jautājumu telti un meta naudiņas un santīmiņas iekšā pareizi, tā bija. Un viņa saka tā. Lai ikviena sirdī, kas piedalījās palīdzot, mājo prieks. Post skriptum, priekam patiesībā ir jāmājo ikvienā. Trīs izsaukumzīmes un smaidiņš. Paraksts Samanta. Kurā tavs noslēpums kvēlo. I
izsalcis, kaķis un nocēris, klaidonis un nāca man pretī, kad izgāja naktī, nespēja, kaķis un nespēja, klaidonis padomu dot man nekādu.